Labdien, labdien, dārgie skatītāji, skaties īstās dzīves podkāstu. Mani sauc Ivars. Es esmu Kristaps. Un mani sauc Kristiāna. Īstās dzīves podkāsts ir podkāsts, kur mēs ļoti nenopietni un viegli apsvēršam dažādas dzīves tēmas un notikumus, kā arī mēs atvainojamies par rupjajiem vārdiem. Čīk. Mēs sākam, mēs turpinam. Mums ir liels prieks, ar mums ir šoreiz atkal mūsu glābēriņķis Alise. Čau. Jā. Jo principā, mēs peldam virs ūdens tiedi. Jā, principā ļoti bieži mēs teikam izglābt tikai dēļ Alises. Es būtu noslīkuši. Jā, bet varam sākt. Īstāk sakot, mani atkal sadusmoja. Mani sadusmoja Protams. Lieta, ko te visi teica, ka būs nereāli ahujena un ļoti labi un visiem ļoti patiks. Ko? Nē, taromāti. Viņi nekam nedara. Viņi ir lieliski. Viņi nekam nedara. Kāpēc? Kāpēc? Es pateikšu, kāpēc. Jo kāds bija mans vižens tam taramātiem? Es visu savu miskastu turpinu mest miskastē. Nu, es iepērku pudeles un skārdu, un es visu sametu miskastē. Un tie, tie bezpajumtnieki izvelk viņus ārā un nodod. Un līdz ar to ir mazāk atkritumi. Tas bija mans tas sapnis. Tas bija tavs sapnis. Jā, tas bija tas, kā es... Live the dream. Un nē. Un kas notika? Neviens nevelk tev. Mums ir no visiem sārā. Es tikko redzēju muzeja naktīs. Tikā, ka vilka ārā no musara. Čalis ar ritentiņu, ar veselu somiņu. Un viņš lūdza pat manam brālim, kuram bija alus pudel tajā brīdī. Es varu pagaidīt, kamēr tu viņu izbeigsi. Viņam bija tāds, nē, nu, tu 10 minūtes pasēdēs. Jā, pasēdēšu. Viņa pasēdēja kopā un viņš atdeva pudeli. Kopā nice. Izdzērā maliņu. Nice. Es nezinu, bet es saprotu, ka vespaņumtniekiem nepatīk tas. Varbūt imantā vienkārši izlapšie. Izlapšie bomži. Kā? Nav 100% garantija, ka visas tās tā var nodot, jo vēl visu nevar. Jāskatās. Nu jāskatās tas simboliņš, nu. Nu jā, bet nu varbūt viņi nezina, ka jāskatās vai kas. Zin, ka es iedomājos, varbūt tās, kad informācija vienkārši nav līdz bezpajumtniekiem nonākus, tāpēc varētu kaut kādus flyers sataisīt, tos flyers izmest miskastē. Varbūt varētu, jo reāli. Es, ir, un vēl kas man nepatīk, tas, ka tie bezpajumtnieki, ka viņi salest tās pudeles, viņi, ja viņi nevar paņemt aromātā, viņi vienkārši tur čupā viņi samet. Un tad ir vēl viena miskasta. Varbūt to dar vēl citi cilvēki, kam nav izdevies nodot. Mm. Zini, kas būtu vienkārši tāda, nu, revolucionāra crazy ideja? Nu. Ja tu vienkārši mājās jau pats sašķirot. A, un tā kā pie miskasta nolikt šo var... Nē, vienkārši pats aizvas tarmā tā nodot. Tās vispār nekam neder. Bet tu varētu likt atsevišķas tās bunģiņas. Pilnīgi nulle, tas ir not legit. Kāpēc? Es nezinu, mēs jau datāru esam dabūjuši. Nu, bet tas ir lieliski. Cashbackā. Nu, cik viņš šodien dabūja, tu nezini? Kur dešuk? Jā, nice. Nu, bet zin kā, kas man personīgi nepatīk ar to taramātu, kāpēc man, nu labi, es savācu tos atkritumus, vai es viņus salieku tajā taramātā, viņš man iedod kvīti, un ja pareizi saprat to kvīti, var izmantot tikai tajā veikalā, Jā. Kurā tu nodod. Mm-hmm. Nu, vot, redzi, un man tas nedara. Kāpēc? Tāpēc, kad es gribu nodot, es gribu paņemt to kvīti, ielikt kabatā un iet prom. Es negribu iet uzreiz veikalu. Tev nav uzreiz jāiet, tu var citā dienā aiziet. Bet man ir jāiet uz to pašu veikalu. Nu jā. Es nevaru, nu, ejot, teiksim, uz autobusu samest visu iekšā. Klausi, izklausies, ka tu ejāši nereāli izlaikt. Jā, Kristam pārāk maz problēmas dzīvē, viņš izdomā jaunas problēmas. Teiksim, es darbā nopērku padzerties, ja es tur ielādēju tās pudeles, man to kvītu vajadzētu iztērēt pie darba. Bet es viņu nevaru iztērēt pie mājām. Aiziet uz mājām tās buņas. Mēs tīpam pilnu somu buņķām nopietni. Un kas vēl? Un vēl tad viņas samīcās? Kristaps turpin. Nē, man, tāpēc tā ir reāla problēma. Es esmu reāli dusmīgs uz to sistēmu. Jā. Man tie 10, tos 10 centus jūs varat paturēt whatever gets you hard. Un es gribu, lai es varu salādēt vienā taramātā, es gribu salādēt otrā, tad es gribu ar visām kvitīm aiziet. Kas vēl nedara? Ja šitādu bunžu samīci un viņu nevar nolasīt, tu viņu neņem pretī. Tev tās to taru, tev vajag tā kā kaut kādu svētu grālu tādās izstieptās rokās, lai viņš nesabojājās. Mēs kartonu kastē vienkārājam, nesaspiežos. Un iedomies, ko piedāvā citi taramāti lietotāji, nu kā, ja tev tas svitrs kaut saņircās, tu taču vari isprintēt un uzlīmēt jaunu virsū. Tāds, what the fuck, man ir jāvāc miskaste, vēl jāprintē bļesvīdru kodi, jālīmē virsū, jānes uz vienu, uz kurā es tērēšu naudu.
starp citu, var nopirkt arī tāds instrumentu komplekts, ja tev samīcās tās instrumentu komplekts, ja ko tu paņem iztaisni, nu, kaut 3-4 stundiņas vien katru vakaru un viņš iztaisni. To arī teica, ka jā, nu kā, ja tu nes to palasmas pudelni, ja viņi saņemcās, tu viņā iepūt. Un tad tu stāv pie tā darbā. Viena, nākamā, trešā. Jo sākumā, kad šķiroja atkritumus, kad vajadzēja, respektīvi, ka tu nesi to plasmas, lūdza samīcēt tās pudeles samīcēt un sarulēt, lai viņas aizņem mazāk vietas. Es domāju, ka ar laiku pieredīs, tāpat kā pie visu pieredz. Es esmu super pieredze. Es vienkārši to neizmantoju. Un kas man tagad? Man tagad tā pudele jāizdaras, es daru kokolas pudele, es viņu noliek kaut kādā vietā, kur nekas viņai netiek. Un tas kaut kāds bullshit ir. Nu var, tur, nu, zin kā... Tas ir problēmas, ko tu pats sev esi radījis. Es zinu, bet tas es jau neko, viss, par ko es dusmojos, ir par tiem bezpajumtniekiem. Kāpēc viņi nesvēc man misē? Nu jā, zin kā, pretējā gadījumā, es tā kā, es teoretiski visas Latvijas tīrību uzticēju bezpajumtniekiem un aplauzos, nenormāli aplauzos. Bet īstenībā es domāju, ka jā, daudz bezpajumtnieku tādu, nu, kas informētu un aktīvi, tādu, man liekas, living large. Jā protams. Reāli. Kad vācā dienā gan jau kvars. Un es gribēju, lai viņiem iet labāk. A kā tavās misinājas? Es spēr, taču nevar iekšā tikt. Jums viņš tur ir... Jā, es domāju, viņi kaut kādi atpalikuši ir. Tur tie skots ir tā nodils, ka viņi no 5 metru attālumu var redzēt, kas jāspiež. Tur skots ir, jā. Par pudelēm runājot, berģu pudeļu nodošanas vietne ir pilna jau kādas 3 nedēļas. Es sūdzējos jau 2 reizes, un viņi nav savākuši viņus. Viņi ir pārpildīti, jā. Tur? Nu, uzvēlētēli? Pie maniem. Jā. Tā ir nopietna. Es gribu sūdzēties oficiāli arī šeit. Man patīk, ka tu tā ieturēji tādu riktīgi nopietnu pauzi. Alis paskatījās kamerā. Jo ja nu kāds no tiem 300 cilvēkiem ir kaut kādā berģa domē, un viņš šito dzird, tas ir tieši tev. Bet varbūt tība ir. Protams, ko man ir jāizmanto iespēju. Jā, a kas tur vēl? Tur tās šprotu bunžas var iebāst iekšā? Viss, kam ir šitās tevi. A kā jūs, es neesmu pats īstenībā nekad nodevis, kā tur ir, tu pie aparāta noskanē to bunģiņu, un tad met kaut kādā caurumā iekšā, vai tiemet caurumā viņš tur iekšā noskanē? Jā, tu iemet caurumā viņš tur noskanē. Kas vēl ir visdebīlākais? Paldies, ka atgādāji. Jā, tu ieliec pudeli ar korķītes pa priekšu. Jā. Nē, ej prom. Ej prom, šitais nav mūsējs. Ja tu viņu ieliec ar pamatni pa priekšu, tā ir mūsējā. Ja nu mēs, viņi nevar uztaisīt to skaneri, lai viņš no abām pusēm lasa. Cik tas ir fucking, cik, es nesaprotu, tev ir jāatnes ideāla pudele. Ideāla pudele. Tu viņu var nodot tikai vienā aparātā. Tā, man ir skam idejas parādās, tur var ņemt visādas pēc kārtas pudeles un vienkārši drukāt virsū, sadrukāt dafigešu tos skots un vienkārši krāmēt. Jā, es domāju, ka to daudz darbi, ticamāk. Ho, iztās, ka man arī būs ko darīt. Bet ir problēma arī. Ivaram ir fobija no lapsenēm. Bet, Ivar, tai pudelē jābūt ideālai. Nopucēs. Un arī tie automāti ļoti ātri piepildās. Jā, tas bija tāds votifaks vienkārši. Džeks stāv pie Lidla. Es ar prieku acīs. Ir viens lādē pudeles iekšo. Es domāju, Džeks cel čunguru ārā. Stāv ar IKEA maisu. Tiem IKEA maisiem pilni plasmas ideālām plasmas pudelēm. Ieliek 3. Aparātam nepieciešam apkopi. Viss? A ko viņš ar, ko viņam viss? Viņam jānes mājās tās pudeles un jāgaid? Pa grīdu vienkārši izdara viss. Sašķa. Nu, a ko darīt? Nu, tas aparāts samīc tās pudeles? Jā. Tu jau esi, ka viņš samīc reiziņas. Nu, bet... Un es esmu tik sāpināts. Jūs zin kā, jums liekas, o, Kristaps izlaps sudrunā. Es esmu reāli sāpināts. Es cerēju, ka šis izglābs pasauli un Latviju. Es tie bomži, jā, es nevaru izturēt, ne? Paga, kā tu zini, ka viņi samīc, jo stikla pudeles tur arī liek iekšā? Nu, es, tu cilvēku teica, ka tur esot mīcāmā skaņa. Tu gribi teikt, es aparāts vēl to pudeli nesamīcīt? Jā, man liekas, bet, ka jā. Bet, jau tur toči trīs tikai var ielikt. Mīcāma skaņa tur nav, tur ir vienkārši tāds tžžžž, viņu apgriež otrādi un iebar vienkārši maisā. Ah, oh, džiži. Varbūt tāpēc arī tu kādi piepildās? Es biju domājis, ka tur tā iemet kolas bunģiņu. Un piepildi. Viņi tā paņem iekšā, piepildās, aiztaisās un plaudās reiz ierba. Un izripo pagalmāt. Kristaps tikko tur ieharī normāli. Aiziet. Un kāds benā arī. Tur vairs, man likās, ka tur vairs stikla pudeles likt iekšā. Mm-hmm. Es tikai tās nodod. Pa to tu 10 centus. Jā. Jā, tur ir stikla pudeles, arī alas pudeles tur ir nodod. A cik alas tur ir gudot pa vienu pūģi? Mm. 10 centus? Tad, kad es biju irgu. Tā, kad es biju mazs, bija 6 centus. Nu, tas neizdevīgi alas tirgu. Jā, tu vispār nevi, kas...
Es nopērku lakto jogurtu pusdienās. Var, domāju, ielikt viņu. Nē, pīstājies. Tev, bet īstenībā, tagad taču uz elsti ir vēl daudz mazāk šitie. Jā, elstirgum berzē. Kādreiz mums te katru dienu vienkārši saviem čemodāniem, ratiņiem, visu pēc kārts, vienkārši pa ielas tibī tik tās padās. Nu, protams, vai nu viņš tev... Tagad viņu vairāk nav. Viņi zina. Vai viņš nes nereāli smagu svaru, vai viņš salas vienkārši kaut ko bunģi. Šaizējus jebkur veikalu un nodod un dabod vairāk pīķi. Protams. Tie diezgan bieži var redzēt jaunos vecākus ar bērnu ratiņiem, tāds no tām brauc, ka es izstāstu kaut kāds tur jaunais vecāks, brauc ar ratiņiem, pirms to, ka bombas ar bērnu ratiņiem pilniem ar alu pudulēm. Divi bomži, tie ir jaunie geji bomžu jaunie vecāki. Tur krūmos viņiem bija vēl te pie līkuma ļoti populāra vieta, kur... Atstāt savus čemodāns. Nē, nu, kur viņi... Atzīmēt guvumu. Iztērēt algas dienu. Nu, kur viņi mēdz nosvinēt visādos neķītros veidos, teiksim, tā krūmos tur. O, tas ir tas, kas ir vajadzīgi. Tur var redzēt visādus skats, jā. Jā? Jā. Tā kā esmu diezgan priecīgi par šo jaunu sistēmu. Jūs izmantojat? Jā. Jā. Visi pilnvērtīgi izmantojat? Jā. Jā. Man patīk, kā Ivars piekrita, bet viņš tikko atzinās, ka es vēl neesmu. Nē, es krāju arī tik daudz. Viņš krāja, tikai citu viņa vietā nodod. Bet, nu, normāli, man prieks. Ko jūs gribējāt pastāstīt par amnēziju? Amnēziju, jā. Nē, es neatceros. Es neatceros pagājā. Kas tur bija? Jā, to ir grūti atcerēties. Ziniet, ka dzērumā cilvēks blackout dabū. Jā. Bet ir arī bijuši tādas situācijas, kad dzērumā... Bez filmu. Bez filmu, jā. ka dzērumā cilvēks nedabū blackout, bet ik pa laikam stāstu to pašu stāstu, viņam ir tāda īslaicīga atmiņas traucējuma. Izrādās, ka tas ir tāpēc, ka kaut kāds tur kā viņš sauc. Grāt šūnas smadzenēs ir pārāk asinīs tavās, ir pārāk daudz alkohols, tāpēc šūnas īsti nefunkcionē tavās smadzenēs un vissvarīgākā, visvairāk enerģija patērē tieši tā atmiņas daļa. Un jā, tāpēc cilvēkiem ir īslaicīgas atmiņas zudums arī vienkārši iedzerot. Un ko vēl es sapratu... Nu, es tad sāku vairāk lasīt par pašu amnēzi, ir visādi tur veidi, ir piemēram, ka no traumas tu dabū ne tikai, piemēram, galvas traumu, bet arī morāls, emocionāls traumas par stresu, tu vari pazaudēt atmiņu jebkurā vecumā, jeb cik ilgu laiku. Šeis ir nereāli biedējoši. Ja domās, man tā ir vislielākā baila. Stress, tu esi tev kaut kādu dzīvē pārdzīvojumu stresu un tev izrauj ārā. Jā. Es sakoju līdz vienai dāmai, kas tikko pazaudēja atmiņu, viņa ir kaut kā pār 20 gadiem, nu kaut kur 27 laikam, un viņa pazaudēja atmiņu uz 19 gadiem. Un viņa ierodās mājās no slimnīcas, viņa nezina, kas ir tie plakāti uz sienām, kas tajos attēlots, viņa pat neatcerās, kā sagriezt sīpolu. Viņa zina, ka tikai kā uzvārīt olas, un tas arī viss. Un kas bija tam iemesls? Viņai bija traumatizēja viņa ģimene, viņa izgāja ārā no tās ģimenes, un tad kādu laiku viņai bija labi, un pēkšņi vienkārši pazaudēja. Jā, ne no kā? Cik es sapratu, jā, viņa neko baigi daudz nesāk. Smadzenes padevāt. Jā, viss ir biedējoši. Jā, man atmiņa nav stiprā puse, un es tā kā nu, ļoti bieži neatceros lietas, un... Es pat bieži domāju, tas piemēram, cik, reāli, kas ir tās lietas, ko es neatceros, tagad es tik daudz, ko es piedzīvoju, ko es neatceros? Īstermiņa atmiņa man ir diezgan labi, bet ilgtermiņa atmiņa, es tā kā grūti atcerēties, kas ir bijis kaut gadus atpakaļ. Jā, bet tas ir vispār jocīgi, jā, jo, iedomājies, mēs esam reāli dzīvojam jau 20 plus cik gadus, un es teiksim, no bērnu dārza. Un pamatskolas un sākumskolas. Tu atceries tikai kaut kādus kadrus, kaut kādus vairīgu kādus stūlus noķerties. Man tas ir vispār tā, kā tas es nezinu. Un tas ir vienmēr, sapcīt, vajadzies ļoti jocīgi, ka tev kaut kādā brīdī tev apziņa pasaka, šo tev vecīt nevajadzēs un vienkārši izmet to ārā. Jā, bet ir cilvēki, kas, teiksim, atcerās ideālis. Visi tur skolas laiks, bet domāju, dažreiz varbūt tie cilvēki vienkārši dirši un izdomā. Es domāju, ka viņi nu nevar atcerēties ideāli. No, bet arī par ikdienišām situācijām es gribēju pateikt, es biju šokā pilnīgi par to, ka, iedomājies, tev ir kāda nepatīkama situācija, un tu gribi viņu aizmirst. Tas ir ikdieniši, tu to mēģini aizmirst, speciāli sev pasaka, nu, tā kā mēģini iestāstīt, tā nebija, vai es to gribu aizmirst. Izrādās, ka to darot, tu savām smadzenēm gribot, negribot lietas, arī aizmirst tādas ikdienišas lietas, ko tu šodien ēdi,
ko šodien darīja, kur tu biji aizgājis. No, un tas liek aizdomāties, ka tikai tāpēc, ka tu kaut ko nepatīkam, gribēji aizmirst, to aizmirst arī, ka tev bērns jāpaņem no skolas vai kaut ko tādu. Es lasīju arī to, ka cilvēkiem smadzenēm tāds, teiksim, ir tev kaut kāds liels pārdzīvums vai traumas, tas smadzenēm tās pašaizsardzības mehānisms ir vienkārši tā kā aizmirst kaut tā, tās lietas tā, ka tu, nu, neatceries vienkārši to. Mm-hmm. Es arī nesenu aizdomājies par to, ka reāli tu kādam kaut ko samelo, piemēram, un tu tik ilgi tā kā melo kādam par to lietu, ka tu beigās pats tā kā jau vairs neatceries, vai tā, tā bija, vai tā nebija. Tā ir nopietna slimība. Ir, tā ir reāla psiholoģiska slimība, kur cilvēki melo un paši sāk pats ticēt. Pats tic saviem meliem. Jā, viņi vienkārši jau tik ilgi un to patstāvīgi dara, ka viņi sāk ticēt tam, ko viņi stāsta. Un tā ir reāli, tā ir nopietna slimība. Tas arī riņķīgi. Tas man atgādina to Johnny Depp tiesu, kas tagad notiek. Tā meitene melo vienkārši, un pat nesaprot, ko viņa saka. Tas vispār cirks ar viņiem abiem diviem ir jā, ļoti smieklīgi. Tas ir tāds mīns. Es arī šiem skatījos. A, kā, cik viņi, kā var tik ilgi notikt ties? Par ko, es tā baigi, es esmu dzirdējis tikai spilgtākos teikumus, un kaut kā, par ko viņi vispār tiesājās? Nu, viņi tur šobrīd tiesājās... Džonijs Depps tā kā iesūdzēja to Amberu par to, ka viņi tur par viņu kaut kādu rakstu izlaida un ķip, apdirs viņu, ka viņš viņu tur sita un tā. Viņā nesot norādījusi vārdu, bet tas viņu ir sagrāvis kā aktieru karjeru. Yeah. Un viņš par to prasa 50 miljonus viņai. Un tagad ir jāpierāda viņiem, ka tas raksts ir bijis par viņu, ka viņa to ir sarakstījusi un publicējusi ar domu, nozākāts Johnny Depp. Nebija tā, ka viņa pirms tam viņu bija iesūdzējis par kaut ko tiesā? Viņi šķīrās, un tad viņi tiesājās par šķiršanos, un tad viņai bija restreininga, nu, tā kā, kā tu latviski saka. Tuvošanās, jā. Nedrīkst tā tuvoties. Jā, tas aizliegums, bet viņa pati viņu pārkāpa, lai satiktu Johnny Depp, tas viss ir ļoti, ļoti interesanti. Un pagaidām Johnny Depps vēlas pierādīt to, ka tas nomalnošais raksts, kurām nebija minēts vārds, ir viņš. Jā. Un to, jā. Ka tur tajā rakstā nepatiesība. Ā, okay. Un tā, ka viņš čīrās, tad tā Amber tā kā saņēma 7 miljonus no tās čiršanās. Jā. Un viņa teica, ka viņa tā kā noziedos visu labdarībai, bet viņa neko nenoziedos jā, labdarībai. Jā, to es tagad varētu nofeikot, ka viņa nokrīt terpēm, izlikties, ka viņa ir amnēzija, tā kā telenovelēs vienkārši. Tur kaut kādā veidā Ilons Masks ir iesaistīts, līdz galam nesaprot, kā... Ilons Masks bija kopā viņu. Ar Amberu. Viņa krāpa viņu. Ar Ilonu viņa, Masku. Viņa ir ar, jā, viņa ir vairākiem miljonāriem ir viņa ir arī spicy. Viņa ir arī krāpus arī ar James Franco. Jā. Tas, tas kurš okay. Spider-Manā bija tas goblins jaunais. Nē. Cik bieži jūs uzrunājat cilvēkus uz jūs? Tad, ja mēs kā jūs to domājat? Darbā bieži. Tev, un es arī es sāku savas darba gaitas jaunajā darbā, tas bija janvārī, un es nevarēju beigt uzrunāt jauno priekšnieci uz jūs. Un viņu vienkārši dusmīgi palika. Man ar tāpat bija, viņu man vienkārši kristu beidz, tas nav nopietni. Tu vienkārši sūdu dari. Mūsdienās, jā, tas vairs nav tā kā es darbā nevien baigu uz jūs neuzrunāju, ja es nejūtu, ka varētu būt tāda vajadzība. Bet, nu jā, tur principā viss ir tāda. Un tad man ir tie cilvēki, ar kuriem es it kā neesmu pazīstams, visi uz jūs. Nu, kaut kā viņš tā vienmēr sāk sarunu ar, vai tas ir klients vai jebkas, es sāku ar jūs. Nē, ar klientu, jā. Un viņš tā beidz, varam uz tu. Tas ir bez maz vai trešais teikums, ko viņš man pasaka. Un man liekas, ka kāpēc tas ir kaut kas slikts, nepareizs vai aizvainojuši? Man vienreiz viena sieviete teica tā, es viņu uzrunāju uz jūs, un viņa man teica, es neesmu vēl tik vecs, lai man uzrunāt uz jūs, man bija tāds. Man arī matemātikas skolotāja tāpat patē. Tas ir vecums? Tas ir sievietēm vecums? Laikam kaut kas sirsniņā sāp. Kaut kas sirsniņā reāli sāp. Man tāpat arī bija akadēmijā, kad es pat uzrunāju skolotāju, nu, un pateicu sveiki. Jā. Yeah. Un viņa sāka lekciju ar milzīgiem burtiem uzrakstot vārdu sveiki uz tāfeles un pateica, ot šādi. Neviens ar nevienu nerunā. Tas ir nepareizi. Man bija tāds, what the fuck. Un nākamreiz tu teici, čau kakao, 4-7-2. Es ar viņu nerunāju vispār. Tā es to lekciju nepabeidzu. Kāpēc nevar teikt sveiki? Es nezinu. Man liekas, ar sveiki bija kaut kāds priklāts, ka sveiki ir... Atvadoties. Kaut ko es tādu arī dzirdēju. Bet tas izklausās dīvaini teikt sveiki atvadoties. Čau, tā labdevai jau. Es nezinu. Es par saku labdien. Ok, labdē jau. Es varu pastāstīt ātru smieklīgu video, ko es noskatījos,
un man radās galvā visādi daudz jautājumi. Īsāk sakot, tas bija, man liekas, TikToks. Jo tas bija TikTok formāta video. Mm-hmm. Īsāk sakot, klubs dejo daudzi cilvēki, jaunieši, dejo, jā, tā dejo, un pa visur pa vidu lēkā meitene. Krāsos uz lūpām, lūpu krāsu un bučo visus uz muguras. Ai, šito arī redzēju. Vienkārši, viņa nepazīstamiem džekiem piedējot lāt un bučo uz muguras. Es kaut kā, man liekas, Philips de Franco vai kaut kas paši to bija ieminējies. Jā? Un kas tur bija? Viņa down? Jā, nē, tur bija, kad vienam džekam sanāca nepatikšanas ar draudzeni par to, ka viņam bija lūpkrāsa nospiedumu uz muguras. Jā, jā, un iedomājies, ko tas cilvēks vienkārši grib. Viss, ko viņš grib, ir sapist kādam dzīvi vai attiecības. Un viss, tas ir viss, ko viņi grib. Viņi negrib to cilvēku. Domā, tas bija tik ļauni domāt? A ko viņi vēl gribēja? Nu, tas jau tāds jociņš, spociņš. Jā, bet... Zin kā, kāpēc? Un viņa to dara tiem citiem cilvēkiem nemanot. Viņa tā piedējo klusām tā atstāja. Tu jau nezin, kas tev pieskarās kodā klubiņā. Jā, un viņa nereāli priecīgi to darīja. Un nereāli daudziem vienkārši pa dancefloor gāja un visu džeks uz mugurām bučo. Viņš krīpi. Bet labi, cik trausam attiecībam jābūt, lai šķirtos tāpēc, ka čokam uz muguras ir lūpkrāsa nospiedumi. A ko tu teiktu? Nu reāli, ko tu teiktu? Neviens tev nekad, tam nav viss skaidrot. Es teiktu, man nav nejausmas, kāds tur nokļūt. Un tas tev palīdzētu. Vai ne? Vai ne es nebiju informēts par šo. Zin kā, bet nu tas džeks vismaz pēc tam savai draudzinai varēja parādīt to viral internetu jā, video. Jā, pēc tam, kad viņi jau pusotru gadu bija šķirušies, un viņš bija iesūdzēts tiesā, un viņš bija padaris 7 slīmākus. Upsī. Un viņš viņu nogalināja beigās. Ui. Īsāk sakot, Par tiem bomžiem vēl. Kas ir, jūs gribējāt parunāt par lietām? Ko mēs esam redzējuši internetā? Fuš, jā, pirms astēm. Tā kā pirms mēs vēl bijām pieaugušiem. Lietas, kuras mēs vienkārši redzējām, netīšām. Tas bija labs. Tas bija kas? Es, kas, ne, kas tas ir? Es biju vairāk domājis, tā kā Two Girls, One Cup un šitie visi triko. Es to, tu tikai to redzēsi. Jā, Es no jums vispār esmu redzējis vispretīgākās lietas, kādas vispār ir iedomājums cilvēks. Ir amnēzijas, to ir bīzdēs jau no galvas. Bet tas jau, es nezinu, bet jūs daudz tādas lietas? Jā. Nu, demžēl bija. Tā kā mēs sīki bija. Man ugunsdrošības kursos radīja tādu video, kur... Trīs džeki stumi, tādas milzīgas metāla stalažas, tādas, nu, es nezinu, kaut kādu 5-6 metru augstu uz ritenīšiem, tādas stalažas stumi. Un viņa tam stalažām ieskrien elektrības atdos, un viņa visi trīs turās pie tām stalažām, un tagāds video ar viņu stumi. Pēkšņi viss apstājās, un vienkārši viss sāk kūpēt, un aizdegās viss džok. Labs, vai tas ir crazy. Jā. Redz, pat nevajag sūtīt, vienkārši pastāstam jau sūtīt. Jā, bet pareizi teicu, agrāk internets bija cita, pilnīgi cita. Jā, nē, es arī kadreiz tur kaut kāds tos gore video skatījos, nezinu, kāpēc, bet, nu, visādi tur pretīgi video, bet... Cilvēkiem galvas nogriež. Redikāls, Nu, bija visādi tādi, jā, es nezinu, bija tās periodas, bet tād man tas neliekās vairāk baigi saistoši, bet, nu, ir cilvēkam patīk skatīties to. Bet iedomājies, cik mēs tikai esam notrunājuši savus smadzenes par kaut kādām pretīgām lietām, jo mēs jau no maziņa vecuma vienkārši tikko kā parādījās internets, mēs visi zinājām par vienkārši. Jā, bet vai tev tagad, kā lai pasaka, zin kā, pat tagad, ja tev teiktu, pasēc šajā video kādam tur nogriež galvu vai roku vai kāju, es teiksim, es saku, ka es tagad nestītos. Man arī baigi tā. Nu, jo, man mēs... jo tev vienkārši tāds, nu, okay, tā, tas, tas tāds lietas notiek un viss. A tagad tu esi mazs sīks, tu jau pat nespēji iztēloties, ka tāds lietas. Tu nespēji savā prātā iedomāties domu, ka viena meitene var iekakāt trauciņā un likt otrai meitenei to apēst. Tev tu vienkārši... Nē, nu, bet tu to redzi, un tas noteikti kaut kādā veidā, nu, ietekmē tādas jaunas smadzenes, es domāju, nu, noteikti ne labākajā veidā. Bet es domāju, teiksim, nu, labi varbūt tās ne pa kakāšanu burciņām, bet, nu, pa kaut kādām tādām tur cilvēku ķermeņu daļu pazaudēšanām, ja tu tādas redzi, un pēc tam tu to redzi dzīvēt, varbūt tās tu neesi tik ļoti lielā šokā par to, jo es iedomāju, ja cilvēks, kas nekad mūžā nav ne ar ko tādu saskāries, un pēc tam tur kaut kādā negadījumā tiek un kaut ko tādu redz, tam viņš tur, nu, Es tur ir šoks, es nezinu, ko es runāju parībā. Nē, tev ir īstenībā, tev ir Nu, varbūt tās, ka tā ir, jā, varbūt tās, ka tā ir. Es uzskatu, ka jā, kad cilvēki... Iegūsti pieredzīt foršu. Jā. Es varu pateikt tā,
Man ir vienalga, ko es esmu redzējis, ko cilvēki dara, tīpaši tad, ja viņi paši sev to dara, vai abi divi ir ar mieru darīt kaut kādu huņu, bet ja kaut kas notiek ar dzīvniekiem, ja cilvēks nodara pār dzīvniekam, viss, man ir vienkārši visi. Pilnīgi. Tev ir jāsauc policija. Bija kaut kāds šavuldogu zipoket vai kaut kas tam līdzīgs. Es neesmu. Instagramā vienreiz redzēju, es nesaprotu, kā tāds video varēja būt Instagramā, es pat nezinu, vai man teikt. Nu, stāst, mēs klausamies. Tur bija, es atceros, ka no tās reizes es sapratu, uz kuru valsti es tiešām negribēšu braukt, un es to labāk neteikšu, kas tā bija pa valsti, jo tad sāksies viss kaut kas. Igaunija. Tur bija uz ielas kaķis, un kāds čalis vai meitene, nezinu, filmēja kaķi, kāds vienkārši izskrēja uz tās ielas, sāka ar koku dauzīto kaķi, viņš apčurājās, viņš vairs nevarēja paskriet, viņš stil turpināja dauzīt, līdz viņš nomira turpat uz bet vietu. Bet tas jau nav valsts atkarīgs. Man pilnīgi sirds saka atraks, jūs ties no es domāju, ka šitā kādā dalba... valstī tas bija? Man liekas, ka šitā dalba jau bija kādā Fuck. Valstī mazāk. Par bombācijā. Jā, es kaut kā teiksim varu kaut kā saprotu tos cilvēkus, kas citiem cilvēkiem dar pār, varbūt tās, bet nu jā, ja tu dzīvniekam dar pār, tad es kaut kādā dīvainā līmenī. Nē, es nesaprotu, ja dar pār, bet ja tā kā, nu pats sev, nu tā kā tās meitenes ar tām kakām vai kaut kādi džaki, kas jau tur baterijas džaki. Kaut kur bēž iekšā, nu lai cilvēks, lai dar, ko viņš grib. Tas bateriju čoks bija redzīgs. Patīk, ka viņš zina par ko. Es nezinu. Tu nezini? Es nezinu. Bija viens. Bet, ja tu saki, bāž baterijas čuvaks, tad nu nav divi, nu, trīs caurumi, kur var stulbās vietās. Nu, ļoti stulbā baterijas. Vietā, džeks, baterijas vienkārši likt. Trīs ārā baterijas. Nedegunā. Arī degunā. Nedegunā, nedibenā. Tas bija priekšpusē, bet nedegunā. Jā. Tur, okay. Kur parasti kaut kas nāk ārā šķidrā formā. Labi, parunāsim, rekur, es atradu ļoti, ļoti interesantu lietu. Īsāk sakot, Es nevaru iedomāties, kādu tēmu var sakot pēc šitā, ko mēs tikko runājām. Īsāk sakot, zin kā ir šitajā, zin kas ir, ir autosimulātori, datoriem ir autosimulātori, kur tu sēdi krēslā, tevi stūri, pedāļi, ātrumi, viens pret viens ar mašīnu, teorētiski. Un vienmēr ir bijuši visi tie nolodzēji, kad, oi, nu, čipa, tu esi lohs, tu neproti braukt ar mašīnu, tāpēc tu spēlē tās spēles un tēlo, ka brauc ar mašīnu. Kas tā saka? Nu, visādi divāna eksperti. Nu. Un, visāk sakot, Džeks vinnēja pasaules kausā, nu, kruču viņš ir, viņu atzina par kaut kādas tur grupas pasaulē labāko autobraucēju, simulācijas braucēju, kur viņš sēdē savā mājā pie uz krēslu un brauc. Un tad kādam šitais uzpeldē, šitie apgalvējumi apnika, un viņš iesēdināja driftu mašīnā, īstā driftu mašīnā. Mm-hmm. Un, un viņam prasa, kā tu domā, kas visvairāk atšķirsies. Džeks tā pasēžu tajā krāslā, viņš tā, nu, te ir bišķiņ mazāk vietas, stūri bišķiņ tālāk, un tā. Viņš saka, jā, bet tev bija, kā ir latviski G-Force centrbeidzes? Kroči, tevī inerce. Tevī neuztrauc, nu, tā inerce, kad, nu, tu kusties ar mašīnu un tu jūti to ātrumu, visu viņš tā, nu, pastīsimies. Viņš sāk braukt un reāli Džeks drifto. Bez problēmām. Pirms tam vispār dzīvē nebraucis ar sporta auto, viņš sāk driftot pa trasi. Nu, jā, nu, zin kā, tev tas, tu jau piešaujies to... Jo, zin kā, tās mūsdienās spēles labi, ja tur kaut Need for Speed Underground ar Logitech turīt pat vasāru spēlē, un tu droši vien baigi nepalīdz nekam, bet, jā, ja tur tas Forza Horizon mauc, un šitos tētos simulātors tur jau... Vienmēr, teorētiski, viņš vispār nesēžot sporta, drift sporta mašīnā, Džeks pie datora sēžot, iemācījās driftot un dar to diezgan labi. Tī lielāk atšķirība varētu būt kaut štirāks no izplūdes gāzēm. Nu, troksnis, tas inerts, centrbeidzes spēks, nu, cik daudzas lietas var būt. Kad nu, tu iekrāmē sienā, tad bišķi sāp. Nu, jā, sēkas redzamība un ļoti daudz lietas. Faktori, jā. Šitā uz stabilis ir kaut kāds video spēļu, arkādas spēļu, nu, jā. Zāle. Un tur ir kaut kāds ļoti krūts krēsls, kur var izbraukt tā kā ar mašīnu. Un tur tāds čaļis saka, ka tas krēsls nezin, cik tur maksāja, bez mazai divas štukas, es negribu samalot. Tas ir tā, ir patiesība. Bet kaut kur tā, un viņi saka, ka profesionāli braucēji nāk šeit trenēties. Mm-hmm. Vienkārši. Jā.
Nu, viņi tur grūti. Var trenēties, jo tas ir lētāk nekā daudz trenēties. Lētā. Jā, arī pazīstamais viens, kas Gonkās brauc Dāvids, viņš arī daudz to simulātoru močīja un, nu, teiksim, kā viņš ar simulātoru mauc, mēs tur ar Valenčumu bijām pie viņa. Viņa ap divi, nu, riktīgi labi mācēja spēlēt to spēli un arī ļoti labi driftvēja ap divi dzīvē. Kā viņa mauc tajā spēlē, tā kā, nu, es, nu, teiksim, es nevarēju tā, nevarēju, nu, ļoti grūti tā kā to izdarīt. Tas tu nav brauc, tā, ka... tu esbrauc simulātorā? Jā, jā. Un tā sajūta ir līdzīga kaut tuva? Nu, grūti pateikt, zin kā, mēs jau tur braucam kaut kādā, tā kā tajā simulātorā, tev tur iedod kaut kādā, tur 700 zirgspēku mašīnu, kad nu, es baigi, ka es savu 28 žurku nevaru salīdzināt, bet, nu, jā, grūti teikt, nu, tur ir tā, tā fizika, tur tā ieprogrammēta, tā fizika diezgan labi ir. Viņš ir mēģinot, tas ir riktīgi inģīgi. Viņam arī bija žurks krāslis, tā kā uzmontēts ar sporta stūrīti. Izrādās, ka var arī kaut ko labi izdarīt cilvēki. Nu, arī daudz ko labi. Galvenais ir nevis atzīt un novērtēt, bet uzdirst kādam un... Un pēc tam apēst kādam citam. Šo tēmu es sūtroju ārā. Kāda bija atgadījuma, es šito es pat negribu jautāt, bet kāda bija atgadījuma lidmašīnā? Kādā lidmašīnā? Alis grib pastāstīt par atgadījumiem lidmašīnā. Tur nebija tik traga, bet atceros, ka jūs nesen runājāt par nu, tur lidmašīnām un tā, un to drošības pārbaudi. Mm. Un mēs bijām ar lidostu jūt, jā, viņi pumpē riepas. Jā, un es izlēmu palasīt vēl kaut ko. Un izrādās, ka viens čalis, piemēram, es labāk nolasīšu precīzi, jo es neatceros visu to uzskaiti. Viņš bija paņēmis līdz uz lidmašīnu hatchet, kas ir tā kā cirvis, salokāmo zāģi, piecus nažus, okay. rope cutters, es nezinu, tie ir kaut kādi citi naži, kas pārbiež virzmes. Piecas pakas ar tam... salūtu, nu tā kā tā. Pirotehniku. Pirotehniku, jā. Un rokas granātas, divas. Un viss, kas ceļojumā vajadzīgs. Viņa aizcerēja, jā. Kā viņa aizcerēja likties, okei. Okay. Viņš tās, man nav nekāds šķidrumi. Viņš teica, viņš attaisnojās ar to, ka es biju nometnē, es paņēmu no nometnes suvenīru. Kādā nometnē? Nē, granāta, rokas granāta, kur tu biji. Nometne saucās ISIS. Okei, varam šajā kārā šajā labajā. Ar visiem pieklājīgajiem viesiem noturējis, visi mūziķi, visi noturējis. Tagad var dot ārā ISIS nometne. Varētu izdomāt, tā ISIS pieklājīga abreviatūra, ko tas nozīmē, un mierīgi var taisīt ISIS nometni. Informācijas sistēmas. Informācijas sistēmu. Jūs komfortabli ar cilvēkiem. Inženieru sanāksmi. Jā. Tur vēl bija stāsti par dzīvniekiem, nu, netīšām čivaua iegāja rokas bagāžā, nezināja, ka viņi tur ir. Tad bija par tādu, kā speciāli paņemtu dzīvnieku, čalis izgāja ārā apsardzai, un viss bija kārtībā, un lidojot uz Austrāliju, viņam pārbaudīja vēlreiz viss mans. Izrādās, viņš bija aploksnēs, iebāzis baložus, pielicis viņus šeit, abās kājās. Aploksnēs? Aploksnēs, kaut kā ietinis baložus. Pielicis viņus pie kājām, uzvilcis lielākas bikses, lai neredz. Un viņa pieķēra tikai tāpēc, ka nevis tiem baložiem, es nezinu, kā var iziet apsardzi ar dzīvnieku kājā, bet viņš to izgāja, viņu apturēja tikai tāpēc, ka viņam vitamīnu paciņā bija divas olas. Maziņas tādas. Kādā vitamīna? Vitamīna kaut kādā paciņā, jā, tādā. Un tas radīja aizdomas, ka varētu būt baloža pie kājām piesaistīt. Pag, tad kaut kas soši pēc balodžiem. Baltas kakas izskrīdas. Čoks tāds pakrat kā kaka izskrīdas. Es domāju, ka viņi pieķēra tikai tāpēc, ka viņš viņus lidojuma laikā sāka barot. Vai kaut kas, kad uzlodz staru un tā graudiņa sāca bērt balodam. Es vienkārši lidmašīnā palēt balodu. Tad vēl pāris cilvēkiem ir palicis nu slikti, un viņi grib attaisīt lidojumu laikā durvis vaļā. Tas jau normāli. Paldies Dievam, tas nav fiziski iespējams, bet viens attaisīja, jo viņi vēl nebija pacēlušies.
ja viņam palika slikti un durvis bija blakus, viņš domāja, ka tas ir, lai logu atvērtu. Tik un tā. Viņš gribēja svaigu gaisu un atvērt durvis un viss bija aizkavēts. Dabūja viss svaigāko gaisu. Dabūja cietuma gaisu. Paši, ka šādas lietas stāst, nu tieši piekdien jālido. Ā, jā? Rīt, jā, jā, rīt mēs lidojam. Būs jauki. Būs Paņem jauki. Balodi līdz. Ā, tu dzirdēji par to lidmašīnu, kas Ķīnā nogāzēs? Bet tur lidmašīna es biju kārtībā, tur pilots. Mums laiks ir beidzīt. Tur vienkārši pilots pats izdomā, viņi ietrēk zemē. Dzirdēji. Tā kā parunā varbūt tā pilots ir kā piekšā. Dzirdēji to stāstu Krievijā, kur Sensis atļaus savam dēlam palidināt, un sīkais viņu arī nogāzi. Es klausījos arī tos ieraksts no tās lidmašīnas. Kas tur bija kaut kas traki? Nu jā, nu vienkārši kā, tā kā nu, tāds bezpredģēls vienkārši, nu crazy, tur pilots savu sīko svedo, tur sīkais stūrē, kaut ko likās, ka kaut kā tur kaut kā tā drošības sistēma ir ieslēgta, izrādās viņa bija izslēgta, kaut kā tā, tādā dirsā tu lidmašīnu aizlaid, ka vienkārši nogāzās tā lidmašīna. Jā, iedomājies, kā, kurā brīdī tev šķiet ok, savam paņem bērnu klēpju un tā, pastūrē. Cik viņam bija gadi? Kad 13, man liekas, 14, nu tāds prītīni. Nebija tur 7 gadīgs bērns, bija tās patsmetnieks. Viss bija iegremdēja. Wow. Viss, es gribu mājā. bet nē. Bet mēs, laikam, nu, Anglija. man arī jautāja mamma, vai man ir, nu, tipa, vai kaut kāds pirms lidojuma stress, un es tā padomāju, tā, nē, pirms kuģa bija lielāks. Jo pēdējo reizi, kad mēs braucām kruīzā uz Stokholmu, nu, man nedēļu iepriekš, nu, bija dirsā vienkārši. Nu. Jā, es laikam labāk nokristu lidmašīnu, nekā noslēgt ar kuģi. Jā. Jā. Tas, mēs zinām, varētu būt kādu brītiņu rītīgi jautri, un tad ātri beigas, tā ir tur kuģi noslēgt. Nezinu, tas būtu jautri. Bet rākāk ir noslēgt lidmašīnā. Nu, tas vispār neizklausās jautri. Tas būtu dubultā. Nu, tagad gan man ir bēl. Jā, Anglija. Tur ir ūdens bišķi. Jā. Bet nē, man liekas, statistiski ar lidmašīnu ir visdrošāk braukt no visiem transporta līdzekļiem. Jā, visnedrošāk ir ar mašīnu. Jā. Pasties, ir tīpaši ar manēju. statistiski. Visot bēmbisti savācās un šķiļ nost. Jā, bet nē, īstenībā jā, tās lidmašīnu avārijas un arī kuģu avārijas ir ļoti, ļoti maz gadījums. Kuģu avārijas vispār ir... Nu, Titanics, hello! Estonija, labrīt! Estonija, jūs sprādzināja? Vēl nav pierādīts! Kur ir tev pierādījumi? Neļauj pierādīt. Šito mēs varētu parunāt, bet beigsim. Estonija! Ok, labi, devai čau! Bet tu nedomā, ka Estonija jūs sprādzināja? Es domāju, ka vienkārši neaizmirs aiztaisīt bagažnieku. Jā, labi, es pieteiktu. Nopēc, viņi saka, ka viņi aizmirs aiztaisīt bagažnieku. Izklausās, ka es nezinu, kurš ir ne. Kāpēc tu viņu apraka uzreiz? Lai nevarētu pierādīt, ka nevarēja aiztaisīt bagažnieku. Tur kaut kāds armijas mašīnas eriesot tur bijušas online. Tur esot bijis īstenībā visādas teorētiskas, visādas narkotikas. Un, nu, tur pēc faktiem tur esot, tas esot bijis pilns ar visu nelegālākajām lietām kuģis, kāds jebkad ir bijis ūdenī. Jā, nu kaut kas tur tīrs noteikti nav. Atā. Čau. Čau. Atā. Drumā epizode.